Labdien, jūs mājās! Ētrā raidījums Kuldīgas nodu vēstis un šai reizē runāsim par aktualitātēm izglītības lauciņā un uz sarunu esmu aicinājis Kuldīgas nodu pašvaldības izglītības nodaļas vadītāju Santu Duburi un speciālistu Lilitu Mačtamu. Un viena no tām galvenajām šā brīža aktualitātēm ir eksāmenu kārtošana un kā tad tas ir paredzēts Kuldīgas novadā? Jā, viss it kā ierasti pēc kalendāra, bet ļoti savādāk nekā ir bijis līdz šim mums pierasts mūsu ierastā kārtība. Nu, tātad mācību gada noslēgums visiem skolēniem 29. maijā, izņemot 12. Klases skolēnus, kuriem mācību gads, mācības beigsies 15. maijā, bet tātad pēc tam sākas ļoti, gribas teikt, grūts vēl pēdējais gatavošanās etaps, atkārtošanas etaps pirms eksāmeniem konsultācijas. Un pēc tam jau jūnijā sāks šī eksāmenu sesija, kā mums visiem jau zināms. Tieši tāpat tas notiks arī Kuldīgas novadā. Atšķirīgi šī mācību gada noslēgums būs 9. Klasē, nevis tikai tāpēc, ka tiks iegūts dokuments par pamatizglītību, bet šis noslēgums, mācību gada noslēgums ir atšķirīgs. Kā mēs visi zinām, 9. Klašu skolēni nekārtos valsts pārbaudes darbus, bet tātad mācību gads beidzas 29. Maijā, kā jau teicu, mācības beidzās, man jāprecizē, bet mācību gads beigsies 12. Jūnijā. Vairāk tieši par šo eksāmenu norisi attiecībā uz 12. Klašu skolēniem es lūgšu papildināt savu kolēģu Lilitu. Labdien visiem! Sākšu ar to neierastāko, kas šobrīd jau ir noticis. Mēs esam apzinājuši, cik konsultācijas ir plānotas katram jaunietim, kas vēlas iegūt atestātu un sagatavoties pilnvērtīgi eksāmeniem. Šīs konsultācijas varēs notikt klātienē un to arī daudz skolas izmanto, kaut gan arī vēl joprojām izmanto šos attālinātos mācīšanās veidus un iespējas. Un lai šīs konsultācijas klātienē varētu notikt, mēs esam saskaitījuši, cik maskas būs nepieciešamas, lai mēs varam pasargāt no citiem, sevis citus, un cik dezinfekcijas līdzekļi būs nepieciešami, un tāpat arī skolotājiem neierasti būs jākārto materiāli cimdos. Tātad tas ir tas neierastais, un tas jau šobrīd ir apzināts, un skolas savus skaitus ir iedevušas, un mēs esam noziņojuši tālāk, lai to visu varētu sagatavot un nodrošināt. Vēl ir pārrakstīti visi rīkojumi, kas nosaka novērotāju ierašanos, kas nosaka vērtētāju ierašanos, kas nosaka apvienotos eksāmenus, jo, lai arī jaunieši varēja izvēlēties un kārtot tikai obligātos eksāmenus un vairāk neko citu, tad, domājot par nākotni, ir jaunieši, kas vēlas kārtot gan fiziku, gan ķīmiju, gan bioloģiju, gan vēsturi, gan informātiku, gan ekonomiku un arī geogrāfiju. Tā kā nav neviena eksāmena, kas mūsu novadā nenotiktu. Arī svešvalodas ir tikpat plašā klāstā, trīs svešvalodas, gan krievu, gan vācu, gan angļu valoda, licējas skaits, protams, atšķirīgs, bet tas viss notiks, tā kā būs visi 12 eksāmeni, tāpat kā visus citus gadus. Nu, jauniešiem droši vien šobrīd ir tāds drusciņ tāds uztraukums, jo attālinātās mācības ir tomēr atšķirīgas no klātienes mācībām, bet pārējais, manuprāt, būs tāpat kā parasti, kaut gan viņi varēs uzdevumus risināt īsāku laiku, tātad ir atvieglots saturs, neviens eksāmens nebūs garāks par 3 stundām. Mēs atceramies matemātikas eksāmenu, kas ir ilgs arī 5 stundas. Eksāmenos gan nebūs starpbrīža. Tas ir tā kā atšķirīgi, jo līdz šim ir bijuši starpbrīži. Tad vēl, un tas nav saistīts ar ārkārtas situāciju, šis ir pirmais gads, kad eksāmenu telpā neviens nedrīkstēs ienest viedierīces nekādas. Līdz šim tās ir varējušas būt klāt,
bet tām ir bijušām, jābūt bijušām izslēgtām. Tad šobrīd neviens arī novērotājs, arī vadītājs telpā nevarēs atrasties ar viedierīci, lai arī ieslēgtu, izslēgtu kabatā. Un tas attiec arī uz šiem te vied pulksteņiem, ja, kas mums šobrīd ir diezgan tādi populāri sabiedrībā. Skolas droši vien atsevišķi izstrādās arī šo te konsultāciju grafiku un skolēniem darīs to zināmu. Grafiki jau ir kārtībā, jo tie bija viens no tādiem punktiem, uz kuru balstoties mēs saskaitījām, cik maskas ir nepieciešamas un šie dezinfekcijas līdzekļi un cimdi. Protams, ka, cik es zinu, ir dažas skolas, kas ir ievietojušas savos skolu ziņu tādos nu, vai e-klasēs vai citiem ir šīs te Google Drive dokumentu mapes, ja. Viņi jau ir ievietojušos te konsultāciju grafikus un vairāk vai mazāk jaunieši jau zina, kad viņiem būs jāierodās skolā un kad nu, viņi varēs turpināt kādas konsultācijas attālināti. Paralēli mēs arī sakārtojam šos e-talons, tie jaunieši, kur līdz šim ir izmantojuši e-talons nokļūšana izglītības iestādēs, viņi to arī varēs izmantot un nokļūt izglītības iestādē. Paralēli vēl šobrīd notiek skaidrošana vai visiem nepieciešamie transporti turpina šobrīd kursēt vai kāds reizes nav atcelts vai mainīts tā kursēšanas laiks, kas varbūt traucētu jaunietim ierasties skolā, bet nu, tie vēl ir tādi daži jautājumi, kuri arī tiks atrisināti. Vai ir jau arī spriests, kā tiks organizēti izlaidumi? Jā, tātad par izlaidumiem, protams, informācija tik daudz, cik jau mums visiem pieejama, cik esam dzirdējuši izglītības zinātnes ministrijas paustajā informācijā, arī šie pasākumi šī mācību gada noslēgumā notiks, bet notiks pavisam atšķirīgi, nekā tas mums līdz šim pierast. Tātad mēs zinām, ka noteikumi atļauj pulcēties kopumā 25 maksimums cilvēkiem, tātad ievērojot šo distancēšanos, tas attiecināms arī uz izlaidumiem. Katra izglītības iestāde, protams, domā, kā šajā situācijā šo pasākumu viņi organizēs, lai ievērotu visu to, kas valstī noteikts. Nu, tātad šobrīd visticamāk tas būs svinīgs brīdis, kurā kopā būs klases skolēni, absolventi, skolas direktors un droši vien arī klases audzinātājs, kas nu, tieši šīs vistuvākās personas skolēniem, lai šādu dokumentu vai par pamatizglītību vai atestātu par vidējo izglītību, lai saņemtu. Izlaidumi būs šādā pašā formātā arī profesionālās ievirzes izglītības iestādēs, tātad gan mūzikas skolā, gan mākslas skolā, gan sporta skolā, kur arī kopā pulcēsies audzēkņi un iestādes vadītājs, arī, kā jau teicu, skolēnam tuvākie, tātad šie plaši audzinātāji vai grupu skolotāji, specialitāšu skolotāji. Par datumiem, tātad tuvākajā laikā katra iestāde saviem absolventiem darīs šo konkrēto datumu un laiku zināmu. Nu, kā jau es teicu, tāda svinīga pulcēšanās draugu un radu lokā šajā gadā diemžēl nebūs. Kā ar citu klašu beidzējiem un kā viņi pie liecībām tiks? Jā, nu tā tad, kā jau teicu, mācību gadu šogad visi beidzam 29. maijā tiem, kuriem nav saistoši tātad šie pamatizglītības vai atestātu saņemšana. 29. maijas, pēdējā mācību diena. Jā, parasti nu, mums arī tas tā asociējas mācību gada noslēgums, saņemam liecības un pēc tam visi priecīgi laimīgi dodamies nu, tā, tad turpmākajās gaitās priecīgi par to, kas ir padarīts un par to, ka priekšā vasara.
līdzīgi šī gadā, bet tātad atšķirīgi tas, ka liecību papīra formātā šogad skolēni nesaņems. Liecības savas sekmes gan vecāki, gan bērni redz e-klasē. Situācijās, ja gadījumā tiek mainīta izglītības iestāde, vai ir kādas citas situācijas gadījumi, kad šo liecību vajag saņemt, tā teikt, uz rokas, tad ir jāvienojas ar iestādes vadību par konkrētu laiku, par kārtību, kādā šo dokumentu papīra formātā var saņemt. Arī tas šogad atšķirīgi no citiem iepriekšējiem mācību gadu noslēgumiem. Droši vien, ka daudziem interesē nometnēs bērnu dārzi, bet šīs lietas man priekšlikums kaut kad tad, kad mēs paši nu, tā precīzāk jau zināsim, tad arī to par to informāciju dot tālāk. Paldies jums par sarunu un paldies arī jums, skatītāji. Tiksimies jau pēc nedēļas. Atā!